Labdien! Mani sauc Aleksandrs Saborins, un es esmu Rīgas Stradiņa Universitātes Medicīnas izglītības tehnoloģiju centra klīnisko simulāciju instruktors. Šodien es jums parādīšu tādu ierīci, kas Siemens, kas ir augstas realitātes pacients simulators, kuru izmanto mūsu universitātes docētāji, lai sagatavotu studentus klīniskam darbam. Mēs varam redzēt, kā kustas krūškurbis un novērtēt arī elpošanu. Mēs varam paklausīties sirds un plaušu skaņas un toņus, palpēt pulsus gan uz rokas, gan uz kājas, gan arī kaklā. Tad mēs varam arī novērtēt pacienta reakcijas uz gaismu. Un skatoties uz vitāliem rādītājiem, mēs varam redzēt, ka viss ir slikti un mums vajadzētu pacientu defibrilēt. To mēs varam izdarīt arī ar īstiem aparātiem. Visi nost! Var arī redzēt, kā es viņu nodefibrilēju, tepat uz monitora. Mēs varam te simulēt gan uzņemšanas nodaļu, gan reanimācijas un intensīvas terapijas zāli. Reanimācijas laikā ir ļoti svarīgi nodrošināt intravenozu pieju. Ja intravenozu pieju mēs nodrošināt nevaram, bet medikamentus reanimācijas laikā mums vajag piegādāt, tad mēs varam izmantot arī intrasāla pieju. Intrasāla pieja ir kaula urbšana. Siemens vadības sistēma ļauj instruktoram efektīvi novērtēt apmācāma individuālas un komandas prasmes, pateicoties dienas grāmatai, kur sistēma fiksē studenta darba gaitu, klīniskas manipulācijas un to izpildīšanas kvalitāti, kas kopumā ar telpē izvietotām videokamerām dot iespēju studējošiem docētāju vadībā parunāt simulācijas gaitu. Nodarbību laikā docētāji tai māca gan kardiologiju, intensīvo terapiju, reanimatologiju, toksikoloģiju un pneimonoloģiju un rada daudz vairāk visādu citu manipulāciju.